Šīs būs pavisam, pavisam īsi, jo jautājums ir vienkāršs un atbilde ir vēl vienkāršāka. Man jautā, kāpēc sabiedriskie mediji, tie, kas sevi sauc par valsts medijiem, rīkojas tā, kā viņi rīkojas? Kāpēc viņi klusē par valstī un sabiedrībai vissvarīgākajām lietām? Kāpēc viņi klusē par 330 miljonu eiro gaidāmo nozagšanu Nacionālā bruņoto spēku pārtiks iepirkuma konkursā? Kāpēc viņi klusē par vēl 100 miljonu plānoto nozagšanu Latvenergo megaschēmas vēja parku sakarā? Kāpēc viņi klusē par tiem 100 tūkstošu eiro, ko Rīgas siltums ik nedēļu nozog iepērkot energoresursus? Kāpēc viņi klusē par tiem noziegumiem un pasūtījumiem, kas tiek veikti valsts ieņēmuma dienestā, iespējams, visticamākais valsts visaugstā komatpersona pasūtījumā un pēc to uzkūdīšuma. Un tā tālāk, un tā tālāk. Kāpēc? Kāpēc tā vietā šie mediji nodarbojas ar nedēļu ilgu viena provinces muzeja problēmu risināšanu? Kāpēc viņi apdzied dienu dienā vienu deģenerāti, kas ir ielavījusies Latvijas Republikas Saeimā? Kāpēc viņi dienu dienā nodarbojas ar lietām, kas visvairāk atgādina grāmatiņā par Šveiku atgādināto izvirtību, proti ielīšanu gultā, netīrumu čakarēšanu no pirkstiem, no kāju pirksta starpām un to ostīšanas? Un es jums atbildēšu, kāpēc. Tāpēc, ka tie nav sabiedriskie mediji. Tāpēc, ka viņiem ir nospļauties par sabiedrību un nospļauties par valsti. Viņiem maksā un viņu un to, ko viņi dara un ko viņi nedara, pasūta valsts vara un konkrēti, absolūti konkrēti valsts varas pārstāvji. It kā šiem sabiedriskajiem pēdiņās medijiem vajadzētu uztraukties par to, ka cilvēki nav tādi idioti, kā viņiem varētu šķist, un ka ar šo te primitīvo propagandu, primitīvo noklusēšanu, primitīviem pasūtījuma darbiem, viņi likvidē pēdējās uzticības paliekas sev un savam darbam. Bet viņi par to neuztrauc. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi ir tieši tādi, kā Titānika publika. Kad Titāniks jau gāja uz grunti, Titānika publika joprojām stāvē rindā bufetē, jo tur viņiem deva ēst un spēlēja mūziku. Šie te tā saucamo sabiedrisko, bet būtībā valsts mediju darboņi ir tieši tādi paši. Viņiem nav nekāda skata nākotnē, viņiem nav nekādu rūpju ne par valsti, ne par sabiedrību, ne par ko citu, izņemot sevi un savus kuņģus. Tas ir vienīgais, par ko viņi rūpējas un kas viņus uztrauc. Kamēr ar kuņģi, viņu personisko kuņģi, viss būs kārtībā, viņi darīs to, ko viņiem uzdos, un nedarīs to, ko viņiem aizliegs darīt. Viņi ir tādi, viņi nemainīsies, kamēr viņus nepiespiedīs vai neaiztrieks pie velna vecmāmiņas. Turpinājums sekos.